there's a fire, but a fire brigade. Help our souls tonight, we're losing this fight, oh help our souls tonight. Sveiki visiem, te ir šo Dedu Felle, un mēs esam atpakaļ spēlēt Minecraftu, Factions, numur 2. Ha! Gai! Un es esmu beigās, kā vienmēr, tā kā jā. Kaut kā jātiek lejā to, mēr, jā, just jums, fake golden apple. Devil save zones, really nigga. Epic fail, doubled fail, ficky fucky fuck. Shit! Son of a peep! Come on! Oh, es mēs portālā ir ender česte kaut kur. Un man 4 dīmanti! Nē, dzīve kā dzīve paliek. Tā kā... Pagaidiet. Atvainojiet man pie durvīm kaut kas klauvē. Ko jūs gribat? Cheeseburger! Atvainojiet, šeit nav McDonald's. Es nākuji no manām mājām. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.